kādas ir eiro kā pasaules valūtas priekšrocības. Eiro ir viena no pasaules lielajām valūtām. To izmanto eirozonā un ārpus tās, kā arī eiro kalpo par rezervi un starptautisko darījumu valūtu. Nomainot latu pret eiro, varam jautāt, kāds mums labums no eiro kā pasaules valūtas, vai tas nebūs mazāk stabils kā lats. Pirmkārt, lai gan eiro kurs pret citām valūtām brīvi svārstās, to lieto tik daudz cilvēku, ka eiro nevar strauji un dramatiski zaudēt vērtību. Otrkārt, eiro ir plaši lietota valūta. Bez iedzīvotāju ikdienas tēriņiem to aktīvi izmanto arī starptautiskajos darījumos. Sava lieluma un drošības dēļ eiro ir visā pasaulē labi zināma valūta. Mums vairs nav vajadzīga kāda starpnieku valūta, lai savas valsts valūtu samainītu pret citu valstu valūtām. Arī uzņēmējiem eiro ir izdevīgāka valūta. Pārsvarā tie eksportē uz eirozonu, tāpēc ar eiro atkritīs valūtas maiņas izdevumu.